23. aprīlī, kad pasaulē atzīmēja Starptautisko grāmatu un autortiesību dienu, Praulienas pagasta Lejas Zīlēs 90. dzimšanas dienā godināja leģendārās Lazdu Laipas autori rakstnieci Ilzi Indrāni. Lai arī tuvinieku un novada ļaudis mudināja uz plašākām svinībām muzeja telpās, garā un fiziski vēl pavisam ņiprā rakstniece jubilējas reizē izvēlējusies tomēr palikt savās mājās. Viņai pašai likās neskāpēc, ka viņa to vairs nevarēs īsti izturēt, pārdzīvot un tā, kaut gan fiziski mēs esam droši, ka viņa noteikti varētu ar visu savu saņemšanos gara prieku un varētu. Bet ir tāda liela noslēgtība, lielā gara noslēgtība, kas domā, ka Nu, varbūt nāciet pie manis. Varbūt tagad ir tas laiks, kad nāciet pie manis. Ilze Indrāne, tāpat kā Regīna Ezera un Dagnija Zigmonte, literatūrā ienāca 1950. Gadu beigās un ātri kļuva populāra. 7 romānu, 4 lūgu, 9 grāmatu bērniem un par bērniem, stāstu, miniatūru, eseju, publicistisku rakstu autori. Mēs vienkārši esam izauguši tad ar to, ka mūsu vecāku mājās ir bijušas Ilzes Indrānes grāmatas. Savam laikam tur bija Tipsis, Topsis, Tedis, pēc tam bija Lazdu Laipa, un es domāju, nu tā ļoti nopietnā grāmata Zemesvēsts dzirdēt, kas man šķiet ir no viņas daļradas, nu tāda visstiprākā, un man liekas arī viņas to būtību vislabāk pasakošā, nu viņa, protams, viņa ir mūsu leģenda, bet tā leģenda ir tāda, kas dzīvo ar mums un kas nav tāda sadomāta, viņa vienkārši, nu, savā ziņā iemieso Latviju 20. Gadsimta otrajā pusē un viss, kas te notika. Par nopelniem Latvijas valsts labā 2012. Gadā Ilze Indrāne saņēma 3 zvaigžņu ordeni. Vakar kā vēl viens apliecinājums mūža ieguldījumam latviešu literatūrā, rakstniecē tika nodots kultūras ministrijas atzinības raksts. Pateicot jums visiem, ka jūs mani šeit klātstāvējuši un jūtot kā puķu dārzā jūsu vidū. Un jūtot drošībā, ka jūs visi esat tepat un tepat patiesi. Šai bagātējā lielajā pasaulē jūs vēl ar vienu visu esat savā vietā. Tepat pārdesmit soļu attālumā Alaša gatavībā palīdzēt ir dēla Jūra ģimene. Taču, kā stāsta tuvinieki, rakstnīca ar apņēmības pilna vēl darīt un gana daudz paveikt arī pati. Es tikšu pati galā. Tās ir manas istabas, tās ir manas mājas, tās ir manas drēbes, mans mūrītis, mana krāsns. Un nejaucieties tur un ļaujiet man saaugt arī ar šo māju un palikt kopā ar viņu līdz galam. Un palikt ar savām grāmatām, ar savām bildēm, ar savu dienas grāmatu, ar savām atmiņām, ar savām vēstuļu pilnajām atvilknēm. Ar savu mūžu palikt kopā. Pie rakstām galda, kur tapuši neskaitāmi gara darbi un vēstules draugiem, arī šobrīd ikdienu rakstniece piesēžas, lai nākamajām paudzēm dienas grāmatas veidā atstātu kādu no savām pārdomu perlēm. Datumi ir pierakstīti un kaut kas jau no katras dienas, bet tā doma vien mani arī tracina, ka tas būtu nepieciešams. Nē, nav nepieciešams madlēts rakstīt. Es esmu izrakstījusies. Es vairāk romānu uzrakstīt nevaru. Ej, dārzā, varbūt kāda puķa tevi gaida, varbūt gaida kāda puķa. Un ja nu vēl cilvēks kāds atnāk, un tā var viens pret vienu izrunāties romāna līmenī, tad tas jau ir brīnums, tā jau ir svētīga diena. Viņai Alaša galvenās bijušas cilvēciskās vērtības, Alaša tuva lauku cilvēku psiholoģiju un godīgu attieksmi pret darbu, zemi un līdzcilvēkiem. Šīs vērtības līdz ar dabas mīlestību ieaudzinātas arī abos bērnos un mazbērnos. Bērnība augot, tu to dabas vidī tā kā visu laiku baudi, bet tu viņu nenolasi vēl garīgi. Un tad, kad tu esi liels jau, tad tu sāc ar viņu tā kā saslēgties. Un tad, kad tu jau esi ļoti liels, tad tu ar viņu sauc. Un nu, tas ir. Viņa varbūt to ir uzrakstījusi kaut kā, bet viņa tajā dzīvo. Un tas varbūt arī tas lielākais mantojums. Es jūtu, ka gan Juri, gan Ievu es esmu aizsūtījusi ar savu svētību, aizsūtījusi, lai viņi iet aiz manis. Viņas glasnes reku stāv tepat rindā, tas nav Fridriksons, tā ir Ieva, ir kumāla darbi stāv tur,
Bez gala tas ir tas, ko es neesmu paspējusi. Vienā grāmatā gan ir aprakstīts tas, ko esmu darījusi. Šai ziņā, ka man arī vestienas māli ir bijuši ļoti, ļoti mīļi un svētīgi. Un ir paticis no tiem darīt to un darīt to. Bet nu viens vien mūžs, lai viņi dzīvo tālāk. Nevien ģimenē tiek pārmantotas viņas gara vērtības. Šogad nu jau 7. Gadu tiek izsludināts jauno literātu konkurss, kas tapis sadarbībā ar bijušo rakstnieces darba vietu Praulienas pamatskolu. Droši vien jau, ka tiešā veidā neviens nekad neko nemanto. Tas jau būtu skaisti, ja mēs varētu paņemt, teiksim, Indrānas pieredzi, ielikt jaunos cilvēkos un tad iet tajā attīstības kalnā, ja var to viņas zināšanu bagāžu. Katram tā savu dzīvi ir jāizdzīvo, bet es domāju, tas, kas, nu, ko viņa mums ir radījusi, ka tas agri vai vēli, nu, viņš tiek izmantots, un tā kā viņa pati teica, ja, varbūt citā paaudze ar citu pseidonīmu, tas noteikti dzīvos un attīstīsies tālāk. Viņas darbi ir kā mūžīga vērtība paaudzēm, un jau šovasar Jūnijā apgādā Jumava tiks izdots 70. Gados radītais tēlojumu un miniatūru krājums basām kājām, atkārtots autoras rediģēts izdevums.